viss padomju savienība, tas viss tika iepriekš plānots, un to tautas fronta cilvēks izmantoja, ja, tos cilvēkus, kas tiešām no sirds to darīja, ja, viņš viņš pēc tam nostuma malā. Nu, tā ir cita tēma, bet 4. Maija tie paši kompartijas darboji pasludināja sevi par valsts vadītāju, nu, ar viltu, ja cilvēks apmānīja, ja, nu, it kā legāli ar vēlēšanām, ja tie paši kompartijas darboji nostiprinājās valdībā. Vienkārši 4. Maijas īstenībā ir mūsu beigu sākums, ja mums jau vairs, mums nekā vairs nav, mums 80% pieder Skandināviem, meži, visi zemes izpārots, vēl ir palicis dzelzceļš, Latvija energo, kas tie galvenie vēl ir naudīgākie, ja, Latvijā tos. Apmēram pēc tiem aprēķiniem var reķināt, ka nu, gada laikā šito visu iztirgos uz ārzemēm. Tā brauks aizbrauks uz Briseli sēdēt pa labiem pakalpojumiem viņiem, nu, tur vēl ābotiņu, kas tur vēl tie galvenie. Nu, pārējos izmetīs. Rādījot caurām dienām skan, Eiropas Savienības likums un šitās. Mums nav Latvijas likums, mums ir viņi teica un tie mums teica, un valūtas fonds mums teica un visu, mēs neko, ja. Nu, Ungārija, Malāči un Balkrievs, tur cipu Lukašenko neatdod savu valstu vienkārši. Viņiem ir sakopt lauku, tur nav bezdarbnieku, nu, labi, tur ir ļoti mazs augs, ja, bet tur cilvēku nabaga nav vai nevar iztikt. Bet viņš nelaiž tos mērķis iekšā. Bet tas Balkrievijā nav vārda brīvības, tur joprojām ir cenzūras, tiešām to zinu. Nu, pagaidu, redzi, ar to vārdu brīvību bija tā, tomēr ir diktatūra vajadzīga, jo tu redzi, kā mums ir to vārdu brīvību, ja tagad visi praidi notiek un tas viss par normas lietu, un nu, tomēr nu, nav normāli, ka tā īstenībā ir visatļaudība. Tā nav vārda brīvība. Tāpēc tomēr uzskata, ka cenzūra ir nepieciešama, gan šī te tekstu cenzūra, gan vārdu brīvība. Tā, kas ir kaitīga valstī noteikti. Jā, nu kāpēc mums jāatbalsta, nu kādreiz Krievi iebruka Afganistānā, tā viņi bija okupanti. Tagad amerikāņi ietur visi šitās melnās valsts, viņas izšķauj, nu ko viņi tik tur nedara, nu viņi, nu tie ir atbrīvotāji, nu pilnīgi smuģības, kāpēc mums jāpiedarās svešā karā. Kas notiek arī kristietība? Nu, kristietība viss pats pa sevi jau ir vadīšana, ja. Es te atmetiet to nos Dievu. Dievs ir atsevišķi, ja. A baznīca ir atsevišķi. Baznīca ir instruments, kurš regulē tavu prātu, kurš... Bet pirmais valstī, lai zaudētu neatkarību, ir atdod savu ekonomiku. Ekonomika mums ir pilnībā atņemta. Tas sākās tā, ka mums te ielaid tās bankas, mums iedzina parādos. Nu, tas tā bija iepriekš plānots. Šitas viss, kas te Latvijā notiek, tas jau Dienvidu Amerikas valstīs jau gadu 30 apakaļ notiks. Mums vienkārši to cilvēku nezināja. Un šādā veidā viņi mums ir viss atņemts, mēs esam pilnīgi it kā atkarīgi no viņiem. Ja? Ja mums jau ir tā viss nolaists, ka mums pat pabarot nav ar sevi ko. Mums viss ir iznīcinās, lauka viss. Ja tagad kaut kas karš vai kas, nu tad karš arī paredzās trešais. Paga. Kur tad? Nu, bet kāpēc Ungāri var? Ungāri pasūdīja viņus viss tagad. Nu, protams, viņi tagad viņi būs atkal gandrīz vai teroristi šitie, te, kas viņi tur, nu kā vienmēr viņus tur sauks, jā? Ja? Bet viņi vismaz cenšās, bet mēs neko necenšamies. Mēs tagad... Mūsu valdība visu valsti izpārdod atdod un dulēt cilvēciņu vēl rītā ies viņiem aplaudēt, nu Dabrovskis tur rītā mūdēs, priecāties par viņiem, nu tas taču ir nu absurds kaut kā. Es gan aktīvi darboju sociālos portālos draugiem LV, un tev tiek pārmests tas, ka tu vienkārši kuri nu naidi latviešu vidumu. Nu, pagaid, latvieši, tie jau nav latvieši, ja, es atvainoju šitie te latvieši, tie visi latvieši Dabrovskis pakalpiņi, kas ir, ja.